Mēs atrodamies pie lobīšanas līnijas, kas ir daļa no Kuldīgas finieru ražotnes iekārtu kompleksa. Lielāko daļu iekārtas šajā rūpnīcā ir piegādājusi iekārtu rūpnīca. Tāpat iekārtu rūpnīcai ir bijusi arī fantastiska iespēja piegādāt atsevišķas mezglas šai te lobīšanas līnijai, kas Baltijas mērogā ir pietiekoši unikāli, jo spēj nolobīt maza diametra finieru puķus ar mazu sērdeni. Visas ražotnes iekārtas šobrīd ir uzmontētas un gatavas testiem. Tagad mēs redzēsim, kā tiek nolobīts pirmais finieru puķis šajā ražotnē. Šeit mēs redzam pirmo nolobīto mazizmēru finieru kluču serdeni ar diametru 2,5 cm. Līdz šim mēs esam lobījuši serdeņus līdz 6,5 cm, kas mums dod papildus koksni saplākšņa ražošanai. These are the main benefits of the line, so safety, recovery and electricity consumption. These have been the key targets for this new line, what is here up and running now. Thanks for the cooperation and possibility to have this project together with Latvia's Finieris. This has been, let's say, great success until now, and we want to see full benefits of this line in near future.